izveidot. Ripa saglabāta, līdzmetienā pagaidām nav tikuši, bet uzbrukums turpinās. Edgars Masarskis. Pirmo reizi šajā spēlē tā pa īstam nopietni iesaistās spēlē Edgars Masarskis. Izskatījās, ka Lasse Lasens. Jā, Lasse Lasens. Mēs arī viņu redzam savos ekrānos šobrīd. Jaunākais no abiem brāļiem. Uzbrucējs. Sezonu iesāka Alsvenskana klubā Boras. Bet savu spēles stilu. Tas ir labi. Tā tiek bruģēts ceļš uz lielo izlasu un izspēlē Dāņi, diemžēl. Mums par pieredzējušākais, uzbrucējs Kims Stāls nekļūdījās. Viņš arī savulaik Monreāls kanēdienis un vēl tālēt 1996. Skatījās, kā Dāņi spēlē. Līdz tukšiem vārtiem. Izmantot lielo pārsvaru 55 sekundes, ne pēc tam minūti arī 5-4. Bukārts un vārtos. Lielisks Roberta metiens viņa stilā. To jau laikam var teikt viņa stilā. Apspēlējot aizsargu, sibenīgs plaukstas metiens. Tā viņš iemeta pēdējā. Aizsargu. Precīzs metiens vārds. Tur arī Nilsens bija bezspēcīgs glābt savu komandu. 1-1. 6 sekundes pirms pirmās trešdaļas beigām. Dobriņķis tikai nebija laukumā pirmajā trešdaļā, bet pārējie bija visi. Un Juris Štāls nespēja pārspēt Nilsenu. Redzam, ļoti labi piespēles starp diviem aizsargiem. Izlido Juris Štāls un mēģināja starp aizsargiem raidīt Ripu. Un Nilsens ļoti augstasinīgi nospēlēja. Metiena attiecību kopējā Dānijas komandas labā. Lieliska piespēle. Mejā. Neizdodas arī Gintam Mejam apspēlēt Nilsenu. Toties, lai izspēlētu vairākumu. Pusminūte viņiem. Edgars Masarskis. Lieliski spēlē. Tagad Mārtiņš Cipulis. Pats laužās. Līdz metienam tiks un brīnumainā kārtā arī prenonāk vārtos Granos. Cipuli izrāviens. Un ar plecu atcīt Nilsens. Ar vienu roku izstiepies Mārtiņš Cipuls tomēr izdarīja metienu. Šis nelielais pārsvars metienu skaita ziņā. Un... Nē. Ripa piemasaļs kā Ripa. Edgars Masarskis ļoti veiksmīgi nospēlē šajā epizodē. Gara pauze bez spēlēšanas un vispār bez treniņiem. Un Ripa vārtos šeit nedaudz kļūdījās Edgars Masarskis. Tur atcīt vārds priekšā Edgars Masarskis šo raidījumu. Un Jensens tur izslīdēja cauri starp kājsārgu un atsitamā cīmda atleci vārdu priekšā un Jespers Jensens bija viss. Jāmet ārā. Labā! Gins Mejā! Nespēja viņš arī trešajā duelī. Apspēlēt vārdsargu, jā. Lieliski piespēle. Lieliski. Nepiekāpīgs spēlētājs. Redzējām, tur sāk grūstīties jau ar pretiniekiem. Jā, Kristaps Sotnieks. Lieliski piespēles pretinieku zilo līniju. Un, diemžēl, Gins Meja savu iespēju neizmantoja jau otro reizi. Cīņa vārdu priekšā. Tur tā neizdodas Sotniekam, kā nāks trāpīt par Ripu Cipuls. Piespēle Mejām vārds priekšā neizdodas. Bukārts. 40 sekundes vēl. Metiens uz vārtiem un vārtos. Gins Meja vārds priekšā pacīnījās. Roberts Bukārts izdarīja šo metienu. Bukārts šeit ļoti veiksmīgi raidīja Ripu uz vārtiem un panāk izlīdzinājumu mūsu hokeju. Visu redzēja vārdsargs. Un Cipulis! Un atkal Nilsens. Lieliski iespēja bija Mārtiņam Cipulim. Mainīt jau papildu laikā. Skatāmies vēlreiz šo. Viens metiens, otrs un Mārtiņš Cipulis neapspēlē vārdsargu Simonu Nilsenu. Norvēģijas visticamākais hokeja federācijas simbolika un Andris Džeriņš neuzvar arī šoreiz. Lufuks komanda. Lasens pret. Vai tik viņi nav Dānijas čempioni pašreizējā? Man liekas, ir, jā. Pret un ļoti precīzs metiens virs tveramā cimda. Atsitamā cimda, jā. Otrādi. Ļoti labi trāpīja. Un Roberts Bukārts. Nav. Pret vārtu stabiņu, bet nav. Tūlīt, lai atkārtotos. Tagad viss atkarīgs no Edgara Masarskis. Nē, vārdsargs tomēr sākumā. Skaņa bija jā, un pēc metāli, un pēc pret pārliktu un aizlidoja prom. Pēc tam aizlidoja prom, jā. No Edgars Masarskis, viss tagad viņa rokās. Un, diemžēl, arī pieaugo vārtos.
Pirmās maiņas uzbrucējs Jakobsens. Ļoti augstasinīgi izmanto abus metienus Dāņi, un ko diemžēl nevar teikt par mūsu hokejistiem kaut kā, nu tā.